Vasaras kultūras akadēmijas dalībnieki, kultūras dzīves aktīvisti no visiem Latvijas reģioniem šogad pulcēs Dobelē, lai dalītos pieredzē un idejās par iedzīvotāju iesaisti un kopienu vajadzībām, kā arī kultūras lomu iedzīvotāju labbūtības veicināšanā. Protams, kultūra nevarētu pastāvēt bez iedzīvotāju iesaistes, un šīs ir atslēgas koncepts arī šai Vasaras kultūras akadēmijai. Otrā lieta, ka, protams, kas iesaista tos iedzīvotājus, vienmēr ir jābūt līderiem, un šie līderi ir kultūras darbinieki. Mēs nepiedāvājam tikai vienvirziena kaut kādu skatījumu uz kultūru. Mēs ļoti plaši skatāmies uz kultūru, uz tās ekonomisko atdevi, uz arī ģeopolitiskiem jautājumiem. Pie mums jau īstenībā notiek daudz labas lietas, pateicoties pašvaldības finansējumu kultūras jomā. Katru gadu mēs ieliekam budžetā līdzekļus un dodam biedrībām aktīvi veidot kultūras notikumus. Viens ļoti labs piemērs ir lielā Attīstības biedrība, kas šogad uz Ezeru īstenē koncertus atriecoši. Tieši tāpat mums ir Dārskopības institūts, kas piesaista operu mākslinieks. Kultūrai ir daudz plašāk nozīme 21. gadsimta sabiedrības un valsts attīstībā, kā arī katra individa dzīvē, jo tā aptver visas sfēras, ne tikai kā šauri skatoties ierasts domāt, teātris, mūzika vai māksla. Pēdējos gados ir arī arvien vairāk jau vispār runā par kultūras, tādu paplašinātu definīciju, ka tā nav tādā tradicionālā izpratnē tikai kultūras notikuma apmeklējums, ka tā ir arī dzīves vide, kuru tu veido, kādu, cik tu labi šeit jūties, jā, visas dizaina lietas, arhitektūra un arī komunikācijā pašvaldība ar to vietējo sabiedrību. Kultūra ir daudz plašāka nozīme mūsdienu 21. gadsimta tādos arī izaicinājumos. Kultūra varētu būt un ir mazo ciemu attīstības akcelerators. Kultūra ir ekonomika, kultūra var risināt un runāt par klimata pārmaiņām, par sociāliem izaicinājumiem, galā kultūra var palīdzēt integrēt. Kultūra vairs nav tikai kultūra, es tiešām ticu, ne tikai tērē, bet arī pelna. Un tagad arī ir starptautisks projekts, kur kopā ar dažādām universitātēm no Eiropas un kultūras iestādēm mēs strādājam pie tā, lai kultūra kļūtu par nosūtījumu iemeslu. Respektīvi, ka ģimenes ārsts nosūta vai izraksta kultūras pasākumu vai kultūras notikumu. Par kultūra vidas attīstību un iedzīvotāju arvien aktīvāku līdzdalību iestājas arī Aneta Lesīte un Igors Stācs, Latvijas televīzija.